Redījumā skatieties, keramiķes Ineses Ezartēvas darbnīca augstrozē top neparasti trauki no porcelāna un akmens masas. Atvērto durju dienā ciemos aicināja novada turismu uzņēmēji. Pāles Luterāņu baznīca atzīmē savu 85. Dzimšanas dienu. Keramiķes Ineses Ezartēvas sēta Umurgas pagasta augstrozes Ķukas priecēja ar ainavisko saimnieku iekopto apkārtni un mieru, kas te valda. Šis ir Ineses vīra Aivara vectēva mājas, kas savulaik atgūtas īpašumā un ģimene no Cēsīma šajien pārcēlās dzīvot pirms gadiem 20. Un šobrīd tā ir ne tikai Ineses dzīves vieta, bet te viņa arī strādā. Šis bija domāts garažu traktoram, bet tad es šeit iemājoju. Šeit man ir tie izliktie darbi. Ko es esmu sataisījusi, un, lai būtu interesantāk, es izdedzināju zelta krāsniņu, un mēs viņu tagad taisīsim vaļā, un kaimiņiem arī ir atnākusi, lai tiktu kadrā. Taisīsim vaļā, un tad jau redzēs, kas tur ir. Tā, un šeit ir jau glazēti trauki, un tiem glazētiem traukiem es taisu efektus, un tad šeit ir Un kas ir apakšā, es nemaz nezinu, es gribēju, lai man arī pārsteigums. Nu, šeit ir tās pieneņpūkas, viņa ir tātad uzlikts perlamutrs un zelts, un tad pie 700 grādiem viņa dedzina. Un te man ir tā, man aizraušanās zilā govs. Man viena draudzene atbrauc no ārzemēm stāst, ka viņa bijusi ir, es nezinu, kurā valstī. Tur ir bumbieri, kaut kāda bumbieru vieta, aug bumbieri, viss brauc. Ēst bumbieras, skatīties, es domāju, mums ir zilā govs, pie mums neviens nebrauc skatīties. Nu, un tad es domāju, jāuztais Latvijas suvenīru zilo govi. Nu, tad es uztaisīju šādu te. Bet kaut kā cilvēki saka, nu, ir cilvēkam ļoti patīk, bet ir cits saka, priekš kam viņu vajag. Nu, un tad turpinājumā es izdomāju, kad šis varētu būt kā siera trauks. Nu, kur sieru noliek, sagriež, šķīvīti, lūk, un stāstā ir rakstīts. Viņa ir Latvijas zilā jūras govsa mēnes ragiem, un šie raga nu, tumsā spīd, un tad man vajadzēja taisīt to spīdumiņu uz tiem ragiem. Un tā viņa nokļūva šajā vēlreiz krāsnī. Īpaša aizraušanās ir arī putni. Es sāku taisīt putnu barotavus, un tad es domāju, kad, nu, kāda tā putnu barotava bez putniem. Nu, un tad mēs varam aiziet apskatīties putnu barotavu sārā. Nāci putniņi ziemā? Jā. Nu, vienīgais smieklīgi bija labāk ir laikam, kad es divās vietās izgriežu caurumu. Bija tā, kad putns apsēžās un ir vējš, un viņš ēda tava sēkliņu, un viņš grib otru, un viņi pagriezusies, un viņš nevar saprast, kur tā sēkla palika. Un tad es domāju, ka tomēr ir labāk, kad izgriež no abām pusēm. Savulaik Inese strādājusi Cēsīs Vidzemes keramiķu radošajā darbnīcā Betes, bijusi arī tās vadītāji. Pēc tam gan ilgus gadus darbojusies pavisam citā jomā – sabiedriskajā ēdināšanā. Abiem ar vīru piederēja kafēnīca Mellene Valmierā. Gūta bagāta pieredze šajā jomā tā reize pa reizē nodar joprojām, taču pirms diviem gadiem Inese atkal atgriezusies mākslā un par to ir ļoti priecīga, jo atkal jūtas harmonijā ar sevi. Es vēlējos atgriezties diezgan sen jau, bet es domāju, ka es atgriezīšos, tad, ka man būs pensija. Nu, un jo es esmu redzējis tos pensionārs, kuriem nav, nu, nav ko darīt. Un tad ir ļoti skumji. Un es negribēju, lai man ir skumji. Bet notika viss daudz ātrāk, jo tas mājas saimnieks, kurš iegādājās to man māju, vienkārši manī, diezgan rupjā veidā izmet ārā no telpām. Nu, un, jā, nu, diemžēl, jā, tāds bija tas finišs tur tai Mellenei. Bet, nu, redz, tas ir tā, nu, tā kā Dievs gribēja, lai es, varbūt, ka viņš man daudz reizi rādīja, ka tas nav mans ceļš. Savus darbus mākslinieci veido no akmens masas un porcelāna, kas prasa īpaša lielu meistarību. Tomēr ir vērts pacīnīties, jo porcelāna traukiem un dekoriem piemīt īpašas skaistumus. Pasūtījums es arī daru
Jā, tā es pasūtījums, es jums varu parādīt. Šī te skulptūra, es viņu pāris dienas atpakaļ atdevu pasūtītājam. Buda un Budas roka man bija vajadzīga. Jo. Pasūtītājs bija izdomājis, ka viņai vajadzēs akvārijā viņu likt iekšā. Priekš ziltiņām te bija caurums sānos tur. Un tas man bija tas pasūtījums, ko es arī daru. Tā es pasūtījums, ja man uzrodas kā cilvēks, kam ir ideja, ka viņš kaut ko grib. Un nevar dabūt. Gada sākumā keramiķi pārsteidza Cēsu izstāžu nama piedāvājums sarīkot viņas personāla izstādi. Kāds mākslinieks atteicis iepriekš plānoto izstādi un Inesei piedāvāja ielēkt viņa vietā. Tiešām ielēkt, jo laika sagatavoties bijis maz. Tas bija tāds maratons īstenībā. Bet nu, brīnišķīgi. Vienkārši man tik daudz atnāca vecie draugi un atnāca muzeja direktors, kas man arī bija, kad es strādāju tur tajās betēs. Viņš bija zem muzeja. Un tā viņš lielī mani un es viņu, un kā mums bija brīnišķīga tā sadarbība. Nu, un vecie kolēģi, un mākslas skolas direktors atnāca, manas kursa biedrs, un tiešām bija tik daudz cilvēku, un tas bija forši. Šovasar iecerēts izmēģināt arī jaunu darbības jomu, piedāvāt nelielām grupām līdz 10 cilvēkiem, paciemoties Ķukās un piedalīties keramikas meistarklasē. Man ir tāda terasīta ārpusē, un tur varētu arī tad izmantot vienu vannas istabu, kas ir svarīgi, lai rokas var nomazgāt un tā. Un tad es domāju, tā, ka labs laiks ir tā terase, un tur uz tās terases varētu būt telts uzcelta, un tad nu, tur varētu tad arī kaut kādas meistarklases. Nu, vien es vadīju vienu meistarklasu. Taisījām tādas vēzvanas. Šeit ir nu, atspiest no dabas, aiziet, var sameklēt paši lapiņas, kādas gribas iespiest tajā akmens masā iekšā. Un tad šis te ir tāds kronīts, kuru var pakvarināt kokā. Un tad dažādas ko izdomā, un es parādu arī, kā to visu var dabūt gatavu salīmēt un tā. Nu, un tad es noglazēju, un tad cilvēki paši var savērt savus vēja zvanus un iekarināt. Bez tā vēl varētu būt, kad ir ar laivu var izbraukt un var pamakšķerēt, un ja vajag, es var arī pusdienas pagatavot. Mākslinieci ar saviem darbiem regulāri dodas uz tirgus Traupas zirgu pastā, piedalās arī Brīvdabas muzeja lielajos tirgos arī pilsētas svētkos un citviet. Limbažu turisma informācijas centrs aicinājas piedalīties Peonijas svētkos, kas norisināsies jūnija beigās, gatavojoties tiem nu jārada šie krāšņie ziedi keramikā. Pašvaldības aģentūra Lauta šopavasar pirmo reizi aicināja novada turismu uzņēmējus piedalīties atvērto durvju dienā un brīdi pirms aktīvās turismu sezonas sākuma iepazīstināt ar sevi un savu piedāvājumu ikvienu interesentu. 11. maijā durvis apmeklētājiem vēra 17 novada turismu objekti, viesu mājas apskats saimniecības amatnieki un mairažotāji. Arī Igatas pils, kur bija sarīkots tirdziņš ar iespēju satikt un iepazīt dažādus pasākumu pakalpojumu sniedzējus. Sākotnēji mums radās doma tikai par to koncertiņu, māmiņdienas priekšvakara koncerts. Un tad vienā dienā man piezvanīja no Kūkas gardas meitene, teica, ka vajadzētu tā kā pareklamēt arī vispār, nu, gan savu pilī, gan viņi var piedalīties ar savām kūkām pareklamēt, tā kā, jo mēs savas kūkas nepiedāvājam, mums ir garšīga virtuve, jā, bet mēs kūkas necepam. Nu, lūk, un tad tā doma uzauga par, kāpēc ne citus vēl pieaicināt, tie, kas ir saistīti ar kaut kādiem pasākumu rīkošanas sfērām. Tad mēs sākām aicināt, un bija liela atsaucība no dalībniekiem, gan kāzu aģentūra, gan inventāra nomas, viss kaut kas. Līdz ar to arī vēl pienāca klāt gan amatnieki, mairažotāji, tā kā diezgan raibs pasākums mums šodien izvērtās. Igatas pilī šī būs pirmā pilnvērtīgā pasākuma sezona pēc tam, kad 2022. Gada nogalētā tika pie jauna saimnieka. Pagājušais gads lielākoties veltīts dažādiem remontdarbiem. Remontējām mēs mūsu brīvdienmājiņu pirtiņu. Tā ir tāda mazāka mājiņa jubilējām, varbūt mazākām kāzām. Un arī pilī istabiņas izremontējām tādai ērtākai palikšanai, jo tās jau bija savu laiku nokalpojušas. Tie bija tādi lielākie ieguldījumi. Un, protams, arī krodziņā telpas izremontējām.
bišķiņ modernāk uztaisījām, lai ir patīkamāk visiem. Jūlijs un augusts jau rādās diezgan aizņemti. Cilvēki rezervējuši datumus savām svinībām, tomēr kopumā turismu jomā strādājoši atzīst, ka nozarē šis nav tas vienkāršākais laiks. Kad salīdzinām, mēs, protams, komunicējam arī ar iepriekšējo saimnieci, ar Gunu, un tie, kas te ir strādājuši, viņi zin, kā te agrāk bija, ka te bija 24-7 pasākumi. Viens izgāja, otrs nāca iekšā. Nu, diemžēl tagad tā nav. Jā, tie laiki ir pagājuši. Bet nu ļoti ceram un ticam, ka varbūt tas arī atgriezīsies. Turpat pavisam netālu no pils atrodas brīvdienu māja Mēģņi, kur šī būs otrā aktīvā turisma sezona pēc ilgāka pārtraukuma, kad veikti ēku atjaunošanas un remonta darbi. Tiesa Latvijas apceļotājiem Mēģņi bija atvērta arī tad, kad nepiedāvāja nakšņošanas iespējas. Mums ir viesi, kas brauc apskatīt un iziet spēkozolu pārgājienu, apstīties gan Aģis dižozolu, kurš Eiropas gada koka titulu Latvijā iegūta 21. Gadā, un arī spēkozola birze, kurai tagad ir 13 gadi. To mēs stādījām, ka viensētai bija 200 gadi kopš minēta arhīvu materiālos. Tā kā jā, nu, tas, teiksim tā, pārgājiens ir salīdzinoši populārs. Katra nedēļa kādas pāris ģimenes atbrauc. Nu, un brīvdienu māja tad, kā saka, var pieteikties. Un arī kā ģimenēm vairāk orientēta tā līdz 5 cilvēkiem. Ivars ir Mēģņu sētas īpašnieks jau 4. Paaudzē, un viņš atzīst, sakopt un uzturēt šo vietu ir ģimenes sirdsdarbs. Ar lauku turismu te sākuši nodarboties Ivara vecāki, un pēc lielās ekonomiskās krīzes 2008. Gadā, kad turistu skaits krasi samazinājies, bija jāmeklē jauni ceļotāju ieinteresēšanas veidi. Vienreiz ar sievu bijām aizbraukuši ceļojumā uz Malaiziju, un tur bija tāds kaut kāds liels koks viņiem simbols. Un es pat aizmirsu, kā to koku sauc. Es to koku dabā maz redzēju, bet viņš bija daudz kur uz suvenīriem, uz maisiņiem. Tad es izdomāju, pagad, mums jau ir ozols. Un mums te ir ozols, kur tad mēs nosaucām paģis dižozolu. Viņam nebija vārds ozols, ko man tētis atcerējās no savas bērnības laikiem. Tad mums te vēl citu ozolu pļavā. Es domāju, jāuztais pārgājiens, un tad es izdomāju saliktenis spēkozols. Tad es to vārdu arī patentēju kā preču zīmi un sāku lietot. Turklāt pats arī aizrāvies izzinot dažādus faktus par ozoliem, izveidot arī spēkozola mājaslapa. Apmeklēt ozolus, iziet pārgājienā, iespējams arī tad, ja saimnieku nav uz vietas. Pārgājiena kartas atrodamas gan uz vietas, gan mājaslapā, tāpat var sarunāt koku iepazīšanu Ivara pavadībā un, piemēram, iemācīties dižkoku izmērīt. Nu, divi parametri ir vai nu apkārtmērs, jeb, nu, teiksim, tā resnums tautas valodā, vai augstums. Nu, pēc augstuma reti, kurš ozols Latvijā ir dižkoks, jo tur vajag, man nemaldos, 32 metrus, bet, lai būtu ozols dižkoks, apkārtmēra pietiek 4 metri. Tad nu nomērīsim, kā šogad ir Aģis dižozolam. Koku jāmēra 1,3 metru augstumā no zemes. Un, ko mēs te redzam? Nu, 5... Nu, rāda, ka 5,60. 21. Gada, 19. Novembrī, tad, kad te mums notika pasākums, kad apbalvoja Aģis dižozolu, tad viņš ir bijis 5 metri 55 centimetri. Nu, sanāk, ka pa diviem gadiem nākuši klāt 5 centimetri. Tā kā turpina augt un briest. Nu, es tā esmu novērojis atkarībā no augstnes. Tie ozoli, kas ir veselīgi kā šis, nu viņi no kaut kāda 3 līdz 5-6 cm gadā pieaug resnumā. Tāds piedāvājums Vidrižu posē, bet novada atpūtas vietu un apskatas objektu ir krietni daudz. Ceļotājiem izvēles iespējas ir plašas. Padomu, kur doties, noteikti var vaicāt arī novada turismu informācijas centru speciālistiem. Un jāpiebilst, ka plānojot svētkus, noteikti var noderēt izdevums kāzas Limbažu novadā. Šis ir atjaunots. Pirmais šāda veida izdevums bija 2017. Gadā. Tā plus mīnus tad bija 17 lapas, tad nu tagad bišķiņ vairāk kā 20 lapas. Viņš ir papildināts, aktualizēts. Tie, kuri piedāvā kaut ko saistīt ar kāzām un ne tikai, tad ir šajā materiālā. Mums viņš ir principā elektroniski, mums ir ļoti mazā tirāžā izdoti šie, kurus mēs liksim skaistumkopšanas salonos. Pieturvietas, kur brauk, kur fotografēties, kur ir skaisti. Svinību vietas gan Pilis un Muižas, atpūtas komplekss, kur arī var nakšņot un kuri piedāvā kādu ēdināšanu vai kādus papildus pakalpojumus. Jā, un kāzu dizains, kur arī var tātad uztaisīt skaistus ielūgumus
Mums ir sudrabkaļi, floristi, foto un video, kas gatavo, skaistumkopšana, kāzu gardumi. Vēl arī ir dažādas aktivitātes, ko nu var darīt. Turisma speciālisti līdzīgu informatīvu izdevumu plāno sastādīt arī par novadā pieejamajām semināru telpām. Pirmajā jūnijā, kad Latvijā norisināsies nu jau tradicionālais garīgās kultūras notikums Baznīcu nakts, uz koncertu aicinās arī Pāles evaņģēliska luteriskā baznīca. Vienlaikus tā būs arī Dievnam 85. Dzimšanas dienas atzīmēšana. Tā pamatakmens likts zemē 1937. Gada vasaras beigās, savukārt 1938. Gada nogalē jau baznīca iesvētīta. Pālē nebija baznīcas, bija tikai draudzes namiņš. Pāles draudze bija kā filiāla pie Viļķenes Katrīnas draudzes. Un visi brauca tur iesvētīties un kristīties. Un, pašiem jā, šis namiņš palika par mazu un nolēma, ka jāceļ ir baznīca. Pašiem sava baznīca. Un tika dāvināta zeme. Dāvināja dzirnavnieks Birkenfeld zemi. Blakus kapsētai, un tā arī tapa baznīca. Tūkstoti latu baznīcas celtniecībai ziedojas arī Kārlis Ulmanis. 1938. Gadā viesojoties Pālē, viņš to arī apmeklējis. Baznīcas projekta autors ir arhitekts Arnolds Čuibe. Viņš projektējis arī Pāles skolu. Savukārt 1943. Gadā draudz ieguva mākslinieka Augusta Annusa altārglēznu, kas nu ir valsts nozīmes mākslas piemineklis. Baznīca ir saglabājusies labi. Citu vietu ir viņi tomēr gājis bojā, kā piemēram Ārciemā, bet šeit ir saglabājusies, ir nomainīta grīda, bet nu, tā vispārējais ir palicis. Tā kā. Un ir segums jumtam mainīts 80. Gados. Nu, metāla jumts uzlikts pa jaunam. Ērģeles mums arī saglabājušās, tās atrodās augšā. Krāsnes visas ir vecās. Nu, principā viss ir saglabājies, kas ir. No tiem laikiem kā celts. Draudze pastāvējusi arī visus padomju gadus savu uzplaukumu, piedzīvojot laikā, kad Latvija atguva neatkarību. Šobrīd gan draudzes locekļu nav daudz, tomēr pēdējo pāris gadu laikā tie atkal darbojas aktīvi. Pirms 2022. Gada nu, bija tāda, teiksim, draudzes grupiņa aktīvāka, kas saprata, ka negribam mēs palaist šo baznīcu postā. Un sākām mēs ar baznīcas iekšpuses sakārtošana ar krāsojām grīdas, krēslus, tapsējām krēslus, lai siltāk ir sēdēt, un altāra audumus atjaunojām. Un tad mēs rakstījām nu, tādus mazus projektiņus Limižnotu pašvaldībai, un pirmais projekts mums bija, ko mēs atjaunojām noteks, jo sapratām, ka šīs noteks ir bojātas un bojā visu ēku. Tur jāsaka paldies par darbu ir Jānim Tauriņam un Aivaram Tauriņam, jo naudu tad no pašvaldības, bet darbus mēs darījām paši. Viņi arī ir draudzes locekļi un kā var teikt, kā sabiedrisko darbu. Tad nākamais, ko mēs atjaunojām, bija Sānijējas kāpnes, arī ar Limbažu novada pašvaldības atbalstu. Un Sānijējas durvis, kuras mums gatavoja SIA pakāpienas plus, arī uzstādīja. Esam ļoti pateicīgi viņiem. Pati draudze nav nodibinājusi savu biedrību, bet projektu rakstīšanā izveidojusies laba sadarbība ar biedrību Pērļupe, kas arī turpināsies. Nu, no tādiem mazākajiem darbiem, vēl, kas ir pēdējais, kas ir izdarīts šī pavasarī, esam tikuši pie Malkašķūnīša. Šeit jāsaka paldies par darbu ir Jānim Zeltiņam. Lielajā talkā mēs paši viņu nokrāsojām, lai saglabātu ilgāk. Un esam jau lielāko daļu malku tur iekrāmējuši, tā kā priecājamies, tagad būs savs malka, paši varēsim sildīties ziemā. Tāpat šobrīd iegūt līdzekļi arī vienas krāsnes atjaunošanai, lai gada augstajos mēnešos baznīcā būtu siltāk un patīkamāk. Taču pati lielākā vajadzība, kam gan nepieciešams ļoti daudz naudas, ir torņa remonts. Tur ir plaisas, logi arī ir jāmaina un iekšpusē it kā, pats rāms ir saglabājies tie neko, bet tur tas apmetums viss krīt nost un tur ir lieli darbi. Tā kā mēs šobrīd lielākā daļa dzīvojam uz ziedojumiem, tad pagaidām tas liekas ļoti nesasniedzams sapnis. Nu, cerams varbūt nākotnē
kaut kur pavīdēs kāds lielāks projekts, varbūt atradīsies kāds sponsors, kurš varēs mums palīdzēt. Daudzus gadus atpakaļ, no apmēram 5, mēs lūdzām vienai firmai notāmēt, cik izmaksātu baznīcas remonts. Tajā skaitā bija paredzēta jumta nomaiņa, torņa sakārtošana, logu nomaiņa. Un tur bija apmēram pāri 100 000 eiro. Nu, protams, ka tā summa liekas nenormāli liela. No ziedojumiem to nav iespējams savākt. Un tā kā tur, es domāju, mums atliks vienīgi projekta iespējas, nu vai arī biedrībā Jūrkante ir iespējas rakstīt arī. Un iespējams, nu, ka mēs nevarēsim arī nu, šo pilno summu, varbūt kaut kā jāplāno darbi pa daļām. Baznīcā rīko arī pasākums un koncerts, un tuvākais no tiem tātad 1. Jūnijā, 14. pēcpusdienā, kad uzstāsies Lielsalacas draudzes koris. Šie pasākumi arī palīdz popularizēt tā kā baznīcas vārdu, un ko arī šobrīd mūsu draudze tā kā vairāk arī ir nu, iecerējusi tieši nu, nešķot šo Pāles baznīcas vārdu tālāk cilvēkos un arī pēc iespējas vairāk piesaistīt, lai cilvēki nāk un apmeklē, jo tiešām baznīca ir kā vērtība, nu, kur negribētos pazaudēt. Nesen gādāts par to, lai divnams vairs neslēptos kokos un būtu labi saskatāms jau pa gabalu. Iepriekš to aizsedzi tūjas, nu tās nozāģētas savukārt pirms 2 gadiem blakus baznīcā iestādīts glika ozoliņš, kas nu tiek kopts un lolots. Pagasta vadītāji arī saka paldies cilvēkiem, kas gādā par baznīcu. Ir svarīgi darboties kopā, tad ir arī atbalsts no iedzīvotājiem, no cilvēkiem, un ir arī tā sajūta, ka nu, kādam tas ir vajadzīgs. Tāpēc nu, tiešām liels paldies par cilvēkiem, kas aktīvi darbojas, jo laukos tiešām nu, cilvēks ir tā vērtība, kas nu, var dot pienesumu sabiedrībai. Un jo aktīvāks cilvēks, jo lielāka šī vērtība, ja tīpaši laukos mēs to izjūtam. Šobrīd baznīcā kalpo mācītājs Armands Klāvs, tāpat jāpiemina fakts, ka pagājušā gadsimta 70. gados Pālē kalpoja Vaira Bitēna, kas Latvijā ir viena no pirmajām mācītāja amatā iesvētītajām sievietēm. Esiet sveicināti kultūras satelpā. 20. maijā sporta un kultūras centrā Vidriži notiks tikšanās ar iedzīvotājiem. Tikšanās laikā pārunāsim šī gada budžetu, ieceres, plānotos un paveiktos darbus un daudz ko citu. Salacgrīvas mūzikas skola aicina uz atvērto durvju dienu 22. maijā. Būs iespēja iepazīt mūzikas instrumentu skanējumu un apskatīt skolas telpas, kā arī baudīt audzēkņu koncertu. 22. maijā Salacgrīvas kultūras centrā norisināsies erudīcijas spēle Salacgrīvas prātnieks. 24. maijā Limbažos esi gaidīts uz onkoloģisko pacientu atbalsta biedrības dzīvības koks organizēto mākslas terapiju kopā ar Ilzi Lismani. Nodarbības paredzētas katru mēnesi. Aineža kultūras nams ielūdz teātra mīļus 24. maijā uz Aineža amatieru teātra izrādi Miestas viests. 25. maijā norisināsies ilgi gaidītie Emiļa Melngaiļa mūzikas svētki, komponista 150 gada jubilejas zīmē. Tiekamies Kultūras izglītības centrā Melngaiļa sēta. 26. maijā vienības parkā esi gatavs ģimeņu sporta dienai. Piedalies dažādās aktivitātēs un sacensībās aktīvi pavadot dienu ģimenes lokā. Limbažu Luterāņu baznīcā 26. maijā koncertais apvienotais projektu orķestris un draugi Henrija Kalniņa vadībā. 26. maijā bērnu un jaunatnes deju kolektīvs Varavīksnē aizvadīs sezonas izskaņas koncertu. Koncerts skanēs Limbažu kultūras namā. Ar šo un citu informāciju jūs varat iepazīties Limbažu novada mājaslapā un vizit limbažu.lv. Uz tikšanos!